Tātad, vakardien bijām nometnē. Jā, šodien atbraucu, vispārējie palika nometnē. Jā, beigās no nometnēm un tā. Kroči, aizbraucām, iekārtojāmies, pagulājām teltī, beigdot brīvā laika bija, neizgājām uz Madonu. Noskrējām kādas sacensības, tad spēlējām futbolu, atrāvos pa seju, likās, ka būs zils, kaut kāds zils, jā. Es tas jau šausmīgi noguris, visu nakti neesam gulējuši, jā. Gribam, jā, to pasās. Un bija riktīgi forši un tā jautri. Gulājām naktī, es, labi, Reinis, es, Lauris, Inga un Kristiāna. Vienā teltī riktīgi izērdījāmies un tā. Es jau teicu, ka spēlējām šo te. Ēzeli. Jā, tad mani vilka pāri visai pļavai, tur bija ūdens, tur bija slapš, tur bija zāles un bija. Tas un visi netīra un slapja bija, jā. Un Reinis ar Lauri teica, ka mani nevelc pa turien. Jā, man mēs gājām vēl kaut kādā. Tad gājām uz otro virāžu, jo Ikaunieks traucēja. Jā, viņam mēs visiem traucējam. Tas tā. Jā, tad mēs izdomājām, ka jāiet projām, tad mēs aizgājām. Tad mums likās, ka tur bija menti, kā mukām no mentiem un tā, bet, kas to līdzi. Kroči riktīgi izārdījāmies pa tauts un tā. Arbūzu ēdām vakarā vairums atveda. Tiešām šausmīgi mīksnāk. Negribas iet gulēt. Jā. Nē, mājā. Brauc tu sāk. Gulējām uz virāžas, kaut kas teica, ka man ir asins tītens. Man ir asins tītens. Tieši tā kā vajag. Labi. Kas parunā? Tā. Labi. Jā, tad riktīgi esam nobīti bija un tā. Droši man nav ko darīt. Jā, es vienīgi atbraucu pārējo lauka nometnē. Gan jau vēl nav mājās. Maži. Jā, riktīgi forši. Man patīk. Domāju, ka citiem arī patīk. Tā es no rīta izskatījos. Ar 5 litrīgo ūdens pudeļu. Beidziet, kāpēc.